Tad tu saki, ka Imants Ziedonis ir pirmais un iespējams vienīgais dižgars, kur darbi vismaz nosaukuma veidā ir jau iekodēti zīmē, jeb māras tīklā. Tā, jums tagad ir instruments, jā, jums tagad ir ģeometrija un jums tagad ir arī kodēšanas tehnika. Jā, jūs varat iekodēt jaunu informāciju, jā, tas, ko sen neviens nevarēja. Jā. Un šī zīme ir tāds aforisms. Viņa nāk ar milzīgu tādu informācijas daudzumu kopā. Un tie segvārdi bija Modris Tenisons, kurš vairs nav šai pasaulē sastopams. Un tad nākamais atslēgas vārds bija Armands Strasts. Viņa piešķir tādu neticamu ģeometrisku īpašību, kā sieta nobīde. Ja? Tas ir principā to, ka viena un tā pati informācija parādās dažādos veidos. Jā, sveiks, Armand. Sveiks, Dalmant. Ir zīmīgi, ka šī ir pirmā saruna, ko es dzīvē organizēju. Pie tam organizēju kameru priekšā un lampu priekšā. Tā kā ir tīri dabīgi, ka mums ir kaut kāds apzināts vai neapzināts lampu drudzis, jo ir lampas. Un manuprāt, šim pasākumam es esmu gatavojies ļoti ilgi, varbūt visu mūžu, bet tā apzināti tas bija kaut kāds pusotrs gads vai 2 gadi pat, kad es sāku pirkt tās lampas gaismām. Tad es nopirku kameru, un tad es pats sāku kaut ko sev filmēt un kaut ko ierakstīt. Tad es iedvesmojos, jo uzzināju, ka Latvijā tiek ražot brīnišķīgi mikrofoni. Šis te tavējais ir, kā viņi sauc, vintage, manuprāt, un šis te ir violet, jeb violet. Un es ticu, ka skaņa ir ļoti laba un patriotiska, ja Latvijā ražotas produkts, kā saka. Jā. Tā kā šo pasākumu var saukt par podkāstu, es domāju, tas nosaukums atnāks. Viena no idejām man sākotnēji bija tāda zaļa ideja bija laiks runāt, bet iespējams atnāks citi, nobriedīs īstais vārdu salikums. Man ir tāds teiciens, ko es lietoju par retam, ka notiek tikai tas, kas nevar nenotikt. Un tas, kam nav jānotiek, viņš nekad ne pie kādiem apstākļiem nenotiks. Tas tās diezgan fatāls teiciens, bet, manuprāt, šis ir tas brīdis, viens no tiem brīžiem, kurā mēs atrodamies, kas ir likteņa lemts. Un kaut kur mums jāsāk runāt par tām tēmām, kas mūs ir savienojušas. Kad mēs satikāmies pirmo reizi apmēram? Kāda tev atmiņa ir? Tas katrā ziņā bija apmēram pirms 15 gadiem, ja es nekļūdos. Ja? Un man aizved pie tevis Modris Tenisons. Sakarā ar vienu sadarbības projektu ar Laimu. Ja? Un tur tā sadarbība mums tā labi izveidojās. Ja? Tā kā, mēs bijām ar Modru ļoti lielā sajūsmā, ja, par šo iespēju sadarboties ar lielo brendu, jā, tas jau bieži negadās. Un tad tādā ceļā iepazinām arī tevi, jā, toreiz, un tikāmies personīgi. Un vēlāk sarakstu mums bija, jā, ko es pamazām atklāju, jā, un tad nāk atpakaļ tās atmiņas, vai ne, par tiem projektiem, par tām idejām un tām sarunām. Jā, un tagad tas ir turpinājums, jā, tā es to uztveru. Jā, 15 gadu atpakaļ. Mana atmiņa ir tāda, ka mana saskara ar šo mūsu kopīgo interešu objektu, kas mums tagad ir izveidojies, arī no tiem laikiem. Un mans tas stāsts sākās, tehniski viņš sākās Himalajos, kad man atnāca tāds vārdu salikums par to, kas es esmu. Un tad šis vārdu salikums tika nodots Modrim Tenisonam, un viņš viņu pārvērta par zīmi. Un šī zīme šeit joprojām atrodas manā birojā, manā pasaulē, un būtībā zīme mūs saved kopā. Jā. Jo šī gada martā es atgriezos no Taizemes, jo es pirmo reizi ziemoju Taizemē 5 mēnešus. Tas bija fantastisks pasākums. Un tas, kurš aizbrauc uz Taizemi, nebija tas pats, kurš atbrauc no tās Taizemes.
Un ienākot birojā, marta beigās, manuprāt, viena no pirmajām lietām, ko es tā apzināti pamanīju, bija šī zīme. Un šī zīme ir tāds aforisms. Viņa nāk ar milzīgu tādu informācijas daudzumu kopā. Un tie segvārdi bija Modris Stensons, kurš vairs nav šai pasaulē sastopams. Un tad nākamais atslēgas vārds bija Armands Strasts. Un tad es atcerējos šo tikšanos, ko tu mini. Un tad es palūdzu Lāsmai sameklēt tevi jebkādā veidā, kā ar tevi var komunicēt. Un tad es uzrakstīju to izziņu vai ziņu tajā Facebookā, un tu man ātri atbildēji. Un tas bija kaut kādi cik, Daži mēneši atpakaļ, jā. Man tāda sajūta, ka kopš tā laika ir pagājusi jau mūžība. Tādā nozīmē, ka tas bija tik intensīvs, tas tāds atvērās slūžas, un tā interaktīvā saziņa mūsu starpā bija fantastiska. Nu jā, tātad pirmais saskars punkts ir zīme, un otrs saskars punkts ir Imants Ziedonis. Trešais saskars punkts jau tik minēts, Modris Stensons. Salikšu kopā Armands Strasts, Imants Ziedonis un Modris Stensons. Kas jūs saved kopā, kad un kādos apstākļos? Tas saistošais elements vienmēr ir Modris bijis. Jā, tas ir skaidrs. Jā. Arī Modrim ir bijusi sadarbība, teiksim, arī pa teātra līniju, vai ne, ar Ausmu Kantānu, arī Imantu Ziedoni. Un tādā veidā viņi jau ir pazīstami bijuši kopš seniem laikiem. Jā. Un es, protams, esmu no citas paudzes, no nākošās paudzes vai no aiznākošās, nezinu, jā, bet katrā ziņā tie dižgari manā dzīvē ir ienākuši tieši vienmēr caur Modri. Tā ir viņa pasaule bijusi. Vai ne? Un Modris, viņš mani aizveda pie Ziedoņa. Īstenībā tas pirmais kontakts ar Ziedoni mums bija Latvijas institūta 1. gada jubilejā. Tas bija, man šķiet, 998. gads. Ap to, varbūt 99. Kad mūs uzaicināja ar šo zīmes veidošanas programmu Latvijas institūts, kā tādu. Kā Ziedonis teica, Ziedoņa vārds bija amizieris. Tas ir tāds amizieris. Ja. Viņš rakstīja to dienā. Ja, tas bija tāds pārdomu raksts viņa, par to, ka viņš ieraudzīja sevi kā fragmentiņu lielvārdas jostā. Un ka tur esot bijuši tādi divi Latvijas institūta jubilejā, tādi divi personāži, kas to amizieru tur visiem piedāvāja. Un tas bija principā tas, kas arī vēlāk nonāca Expo paviljonā Latvijas kā centrālais elements, 6 termināli. Principā tā pati doma un ideja. Ja. Toreiz tie bija Latvijas institūta dižgari, vai ne, kas izgāja tam cauri un radīja, es redzu, tev uz galda ir zīmes lauks. Ja. Principā tā ir tā ideja no pirmais tika radījis Latvijas institūta gada jubilejā, tāds, kā tāds paklājs, nevis kā josta, bet kā paklājs, tas ir vēl divdimensiju elements, vēl tāds interesantāks, un Modris teica, neko skaistāk viņš mūžā nav redzējis. Tā kā tas ar visiem parakstiem aizmugurē, tas bija jauks tāds notikums, un kā es saku, Ziedonis to aprakstīja, vēlāk intervijā, pārdomu rakstā kaut kas tāds bija. Un tad, tā bija mūsu pirmā iepazīšanās, jo Ziedonis tajā reizē viņš nosauca visus savus burtiski dzejoļu krājumus. Mēs sakam tā, ko jūs gribētu iekodēt, kā jūs sevi identificējat. Un tad katrs teica, es daru to, un es esmu tas un tas. Un Ziedonis vien pēc otra savus lielos šedevrus. Ko es ievadīju, tad, kā to vēstījumu un kā ziņu. Un tā bija tā Ziedoņa zīme, kā tu saki.
Ja, tas mirkļa, to nevar pat teikt mirkļa, jo tas jau tāds pastāvīgs, vai ne? Tas ir tāds, tāda permanenta informācija, ja, no tā, kā ziedonis sevi definē. Ja. Tad tu saki, ka Imants Ziedonis ir pirmais un iespējams vienīgais dižgars, kuru darbi vismaz nosaukuma veidā ir jau iekodēti. Jau ir iekodēti, jā. Zīmē, ja mājas stiklā. Tieši tā jau toreiz, jā. Jā, un, tā bija tā pirmā saskars. Man personīgi modrs jau, protams, mēs Ziedoni ir paziņas ilgi un tā. Bet tad kaut kā mēs arī sākām tikties, jā, tad, jā, pie Ziedoņa uz tēju, kaut kur parkā, jā, netālu no Ziedoņa mājas, jā, vienkārši labā laikā tā sasēdāmies kopā un runājām. Un tās bija tādas dziļi filozofiskas tās sarunas. Jā. Ziedonis runāja par savu pasaules uztveri, kas nav duāla. Jā, tas ir vēl kaut kas cits. Jā, un tad runājām arī vienas sarunas gaitā, runājām par zīmi, ja, par kodēšanas tehniku, par ģeometriju, ja, kur modrs, protams, ir lielais atklājējs, ja, piemēram, siedu noņemšanas tehnika, ja, un tādas izcilas lietas, ja, kas līdz tam nav bijušas zināmas pat audējiem, ja, tādiem profesionāliem audējiem. Ja, un par to ir interesējusies gan Latvijas universitāte un aprakstījusi, ja, un intervējusi viņu par tām matemātikas tehnikām. Ja, ka nebūdams matemātiķis, ja, viņš tomēr tādu izcilu pienesumu veicis, ja, par simetrijām, ja, par kodēšanu un tā, kas ir ļoti moderns jēdziens, gan fizikā, gan matemātikā šodien. Vai mēs varam teikt, ka modrs atkodēja zīmes principu, vai kā mēs to varam paskaidrot? Kas ir viņa pienesums tieši? Tā varētu teikt, ka modrs nošķīra graudus no pelavām, tā teikt. Ja, tas, kas ir klasiskajās etnogrāfiskajās jostās, ja, ka viņš atrada to, kas tieši ir, teiksim, tas svarīgais kods, ja, un kas nav svarīgi, ja, kas ir tikai dekorācija. Ja. Bet tā dekorācija tomēr arī ir svarīga, ja, jo viņa piešķir tādu neticamu ģeometrisku īpašību, kā sieta nobīde. Ja. Tas ir principā to, ka viena un tā pati informācija parādās dažādos veidos, ja, un divos dažādos veidos etno jostās. Un tas ir tā kā dualisms, kas nav dualisms. Ja, tas ir, ja, tāda sena dzīves ziņa, kas ir ielikta tieši etnogrāfiskajās jostās. Ja, un modrs varēja ar to savu tehniku to vienkārši atsekt un parādīt. Ja, lūk, informācija tīrā veidā, ja, ne vairāk, ne mazāk. Ja, ja, no kuras mēs neko nevaram paņemt nost vai pielikt klāt, neizmainot informācijas to būtību. Ja, un tā kā, tas ir būtiski, jā, lielais modra pienesums. Un tādā pašā veidā, jā, teiksim, arī vienā no sarunām ar Ziedoni radās tā ideja, ka tieši no Ziedoņa, ja, ka viņš teica tā, jums tagad ir instruments, ja, jums tagad ir ģeometrija un jums tagad ir arī kodēšanas tehnika, ja, jūs varat iekodēt jaunu informāciju, ja, tas, ko sen neviens nevarēja, ja, kopš seniem laikiem, ja, kad tika kodētas lielvārdas jostas un nīcas jostas un pārējās jostas, tā tehnika bija aizmirsta ilgu laiku, kā tiek iekodēta informācija jostās. Un tā tagad atkal ir, ja, un tā tad ir pieejama, tad izmantojiet to, dariet kaut ko ar to, ja, esiet radoši ar to. Un tā viena radošuma izpausme būtu padariet Latviju skaistu, ja, skatoties no kosmosa, ja, tā milzīgā dimensija, ja, kas... Jā, un tas poētisms visā tajā. Jā. Tas ir burtiskā nozīmē, ja? Burtiskā, jā. No kāda augstuma, no putnu lidojuma? Vai? Tas ir tā, ja teiksim, mēs ISS skatāmies, jā, to starptautisko staciju kosmosu, ja, kas riņķo un nemitīgi novēro Zemi.
vizuāli vienkārši. Ja. Tad tas ir apmēram 400 km augstumā. Ja, viņi atrodas. Ja. Tad orientējoši uz tādu augstumu, ja, tad mēs sakām, ka var radīt tādas makrostruktūras, bāzētas uz zīmes elementiem, kas tiešām ir redzams no kosmosa. Ja, kad tu redzi, wow, tā pasaule ir sakārtota, ja, tur ir kaut kādas zināšanas, ja, tajā pasaulē. Tāpēc, kā mēs skatāmies uz senajām jostām, ja, un redzam sākumā, ka tās ir, ja, ka tur ir attīstība, ja, ka tur ir kaut kāda jēga, ja, kaut kas pateikts. Ja. Mēs vēl nezinām, kas, ja, bet mēs redzam, ka ar domu, ja, ka ar jēgu, ja, jo katra zīme ir citāda, ja, notiek attīstība. Ja, tā kā mēs parādām, ar to ziedoņu domu augsto, ka mēs esam cita līmeņa civilizācija. Ja, ka mēs neesam haotiski, ja, un nevaram neko sarunāt. Ja, tā mēs gribam nākošo līmeni. Ja. Mēs gribam parādīt to, ka mēs varam vienoties, ja, kā civilizācija un veidot tādus mega projektus ar ekoloģiju, ar topogrāfiju, ar zemkopību, mežkopību un tā tālāk, industriju. Jā. Un te ir tādi divi aspekti. Ir tāds ļoti personīgs aspekts un ir tāds izpaušanās aspekts. Un tas personīgais aspekts man saved kopā tieši ar Modri Tenisoni. Es piedalījos viņa seminārā, toreiz tos par retrītiem vēl nesauca, manuprāt. Un viņš mācīja, kā mēs to varam nosaukt. Nevis zīmēt zīmi, jeb atkodēt zīmi, kā tu raksturot to semināru, kurā varēja apgūt zīmes tehniku. Modris to sauc par zīmes semināru, ļoti vienkārši. Un tas gala rezultāts bija lielvārds josta. Nīcas josta. Nīcas josta. Un katram sava. Ja, respektīvi, neviena josta nav vienāda. Un tas seminārs ir domāts tādā veidā, ka Modris iemāca to savu lauka atvēršanas tehniku. Ja. Respektīvi, ir sākumā viens grauds, ja, pamata elements katrai jostai. Ja. Katra josta pēc tās Modra teorijas, ja, kas tiešām strādā, ja, jo tad izveidojas reāli josta, kas neatkārtojas tajā zīmju līmenī, un kas izaug no tāda grauda, ja, no tāda 3x3 figūras, ja, un kura tad tiek atvērta, un beigās rodas 24 zīmju josta, ja, izejunās figūras. Ja tā figūra ir pietiekoši entropiska, ja, es saku tagad fizikas iedzienu, tad tā josta ir pilnīga. Ja, tad neviena zīme neatkārtojas tajā jostā. Ja, un, protams, ir arī jostas, kur informācija atkārtojas, bet tad kaut kas ir ar to graudu. Ja? Tad, tas grauds ir simetriskāks vai mazāk simetrisks. Ja? Tas Modra ideāls bija mazāk simetrisks. Ja? Vairāk zīmju tas nozīmē. Jā. Man bija tā laime un gods ar tevi kopā vēlreiz piedalīties zīmes seminārā, kas mums bija tepat tās 5. stāvā. Un tas aizņēma apmēram 5 stundas, un mēs tikām apmēram līdz pusē. Man ir tāda sajūta no šīs pieredzes, ka, lai to izdarītu, ir jāvēl tam vismaz viena pilna diena, jeb arī 2 pusdienas. Kā tu to redzi tagad? Modrim jau tas bija tāds, kā to sauc, inscenējums, ja? Tā kā darbības. Viņš bija darbības meistars, ja? Viņš nāk no teātra, viņš saprot, kā darbību radīt. Un viņš sāk ar stāstu un sāk arī ar tādu iespēju došanu, ja? Tām grupām strādāt. Tās grupas bija maksimum 16 dalībnieču. Un viņš tā sākumā ievirzīja tādā ceļā, jeb tādā gultnē, ja, kur katrs pats atrada principā
to gaismu tuneļa galā. Ja? Viņš, teiksim, neiemācīja, ja? Tagad dariet tā un tā, ja? Teiksim, tā imperatīvi. Ja? Viņš saka, kādam ir jābūt rezultātam, es nesaku, kāds ir ceļš uz turieni. Ja? Katrs meklē individuāli to ceļu. Un, protams, tad arī bija šādas kļūdas, ja, un klupieni, un tā, un atkal iešana tālāk, ja, un nepadošanās, ja, un tāda garīga pārvarēšana sevis, ja, lai neapstātos. Ja, protams, konsultācijas vienmēr ar meistaru, ja, tā teikt, ja, kurš tad atbalsta un palīdz dažos pagriezienos, ja, lai tie tiktu tā gludi noritētu. Tad principā tas aizveda kaut kad līdz kodu izveidēji, ja, vēl bez sieta. Ja, respektīvi, tas ar to modra tehnika principā varēja to tā skaidri nodalīt, ja, kas ir kods, kas ir siets. Ja, un tad tas gāja caur šo kodu stāstu, kuram vēlāk vienkārši tas siets tika pievienots, ja, kā otrs elements, ja, kā ģeometrisks tāds pilnveidojums, ja, tādā augstākā pakāpē. Man tāds sajūta, ka tā būtu atsevišķa tēma, par ko mēs varētu runāt ilgi, un tad veltīsim tam citu sarunu, bet tomēr tu minēji kods un siets. Noformulē, kas tavuprāt nodefinē, kas ir kods un kas ir siets un kāda ir viņa tā miedarbība? Kā tu to tagad redzi? Kā lai saka, ir tāds, no kāda aspekta, lai saka, radioelektroniķi man saprast, ja es teiktu, teiksim, nesējs un modulators, ja, bet tas ar tā nav, ka to var tā, tas ir arī specifiski. Respektīvi, kods ir tas mainīgais. Ja. Tu vari kodēt punktu, ja, vai nekodēt. Ja, tas ir tas binārais. Respektīvi, tā kā mums katram ir dators, piemēram, ja, vai telefons, vai kas tas jau viss ir, principā šodien kompjuters, kas strādā ar bināru sistēmu, ja, bināru aritmētiku, respektīvi biti, ja, ir vai nav, jā vai nē, ja, paties, nepaties. Un tieši tāpat strādā arī jostu kodēšana. Ja, tas ir bitu līmenī. Ja. Vēl tur nāk klāt simetrija. Ja, tas ir tas, kas datorā nav nepieciešams. Ja, bet vizuāli, estētiski, ja, tas ir vienkārši tas ir senajās jostās. Ja, mēs mācāmies, ja, no tā. Tur ir šī divu asu simetrija, ja, vai arī punktu simetrija. Kas tiek pievienot, tas nozīmē, ka katrs bits tiek kodēts 4 reizes, ja, ar to pašu informāciju. Ja. Jeb mēs varam teikt, ka teiksim, 1/4 ja, tiek kodēta un pārējais tiek spoguļu veidā vai punktu simetrijā atkārtots. Ja. Tas ir tas. Tā ir tā etnogrāfiskā kodēšana. Ja, bet principā ir tas kods, ja, no kura var sietu noņemt un redzēt tīro kodu, ja, ar to modu tehniku. Ja. Tas kods ir tas, kas var mainīties, ja, izņemot tos spoguļojumus, ja, kas tad mainās līdz ar to kodu, ja, un papildinās, bet tas siets ir tas, kas nekad nemainās. Ja. Vienkārši tu viņu pieliec klāt tam kodam un rodas tās mums sen pazīstamās, piemēram, Nīcas jostas zīmes, ja, kam ir arī katrai savs nosaukums un tā tālāk. To jau etnogrāfi, etnologi ļoti labi zina, ja, tās tradicionālās zīmes, kuras modrs teica ir 24 ja, kopumā, ja, pēc tās teorijas viņu. Tas tā, es saku tā, vai maģiski rodās, pieliekot sietu vienkāršam kodam, ja, kas ir principā vienkārši kvadrāti. Ja, un siets ir krusti, ja, pēc tās tradicionālās tehnikas. Ja. Kvadrāti plus tie krusti rada šo, ja, kas šeit telpā ir vairāk kārt pārstāvēts. Ja, vienreiz tā zīme veidā, vienreiz lauka veidā.
jā, zīmes, ko mēs pazīstam, jā, ko mēs intuitīvi saprotam, ko mēs lietojam. Jā, daudz kur, un tas kaut kur mūsu sadzīvē jau ir iegājis, jā, kā tāds stabils elements. Tas, ko es dzirdu, ir, ka tā ir tāda kodēšanas un atkodēšanas sistēma. Tas ir kaut kāds tāds arī uzlaušanas sistēma, kas tiek uzlausts. Man ir mana paša interpretācija, jo man ir pieredze ar modri. 2 dienas, un man ir pieredze ar tevi. Un es to redzu tā, ka teiksim, tas Daumans, kurš atnāk uz semināru, viņš atnāk ar tādu skaidru pasaules uztveri. Tas ir balts, tas ir melns, tas ir sarkans, tas ir labi, tas ir slikti. Un tas ir mans personīgā pasaules uztvere. Un ja mēs pārnesam šo ideju uz ķermeni, jeb uz smadzenēm, tad šo uztveri manā prātā nodrošina neironu saites. Tā ir mana tāda amatieru versija. Un tagad es esmu seminārā, un tu un Modris viņu vada. Un tad tur ir tas semināra informācija no vienas puses ļoti vienkārša, jo tur ir vienkārši ģeometriskas figūras, kvadrātiņi un krustiņi, un siets un kods. Bet sakarā to, ka tas ir jāgriež uz vienu pusi, uz otru pusi, uz augšu, uz leju, pretpulksteni, papulksteni. Tas prāts, jeb tas Daumans, kas ienāk tajā seminārā, viņš tiek atslēgts. Tāpēc, ka es vienkārši pazūdu, un pazūdu nevis ezotērikā, pazūdu nevis kaut kādās īpašās skaņās, bet pazūd elementārās formās. Un mans secinājums pašam priekš sevis ir, ka tiek uzlausta mana pasaules redzējuma programma. Jo tur ir nenovēršami notiek kļūdas. Kļūdas man bija toreiz, kad mēs pirms 15 gadiem satikāmies tajā 2 dienu seminārā, un kļūdas bija tagad, pirms dažām dienām. Un tās kļūdas ir tādas, kas nāk ar emociju. Tu domā, kā tad es atkal kļūdījos? Es tur pusstundu zīmēju, un es redzu, ka nepareizi beigās. Ja? Tas tādi bērnišķīgi un interesanti. Bet sakarā to, ka kā jau katrā mācību stundā un katrā skolā, ja katrā seminārā kļūdas ir jāizlabo, tad izlabojot kļūdas, beigās, dienas beigās vai semināra beigās ir milzīgs apmierinājums par to, ka es esmu to izdarījis. Un no pieredzes es saku sev un tev, ka no semināra iziet cits Daumans, cita versija. Tādā nozīmē, ka manas neironu saites, darot šīs jocīgās ģeometriskās darbības, ir pārveidojušās. Tā kā neirografika, ja? Tā kā ir citas saites veidojas. Un tas pat ir, negribas iet tādā metafizikā, bet tā kā tās daudzdimensionāls process. Es vienkārši redzēju, kā tas apmulsums ir cik liels un cik pēc tam ir vieglāk un skaistāk sākt redzēt pasauli. Tā kā tāds zīmīgs moments. Bet ja mēs atgriežamies pie Modra. Modrs vadīja tos seminārus. Tā viņam bija ne tikai sirdslieta, tā bija misija. Bez citām misijām, kas viņam bija. Ja? Viena no tām galvenajām izpausmes formām. Un Latvijā taču ir simtiem un tūkstošiem cilvēku, kas izgājuši tos seminārus. Tev ir kāda ideja, cik viņi varētu būt? Tūkstošiem, es domāju. Ar katru, ko tu runā, bez mazliet. Katrs ir bijis tajā seminārā. Jā. Un katrs ne katrs, bet tūkstošiem noteikti. Un daudzi no viņiem ir turpinājuši to zīmes ceļu. Teiksim, ir cilvēki, kas veido fantastiskus ģeometriskus puzurus, ja varētu tā teikt, un taisa telpiskas 4D un 5D šīs te zīmes. Un citi to nedara, bet es jūtu un zinu, ka semināra laikā notiek tāda kā saslēgšanās ar tā koda pirmavotu. Un te es vēlos atgriezties
pie tādas tēmas, kas ir Latviju zīme, Latviju kods. Man ļoti uzrunāja Jāņa Lejiņa grāmata Zīmogs sarkanā vaskā. Es ticu, ka Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, kas viņu ir izlasījuši, un vairākas reizes viņi bija iedvesmojoši. Viņi pacēla manu sapratni par to Latviju pirms citu varu ienākšanas Latvijā. Tādā nākamajā līmenī mans patriotisms par zemi un par tām tautām, kas šeit dzīvo, palielinājās pa kārtu. Un tur bija ļoti daudz vērtīgas vietas, un viņi bija vienkārši interesanti. Viņi ir tā kā, jebkurai paudzei viņi ir iesakām lasīt. Bet viens no tādiem atslēgas momentiem man bija tāda epizode, kur es nevaru, protams, citēt, jo es viņu sen lasīju to grāmatu, bet tur apmēram bija tāda ideja, ka krīvi, kas bija un joprojām ir šīs te sentēvu gudrības, jeb pirmavota zināšanas turētāji, kuri nodrošināja, lai dzīve toreizējā Latvijas pasaulē, un ne tikai Latvijas, protams, būtu harmoniska, būtu laimīga, būtu jēgpilna. Vienā brīdī, kad nāca svešas varas un tā teikt, bruņinieki, tad bija skaidrs, ka ir jādara kaut kas ar to zināšanu, ar to krīvu zināšanu. Un tā grāmatā ir aprakstīts, kā krīvi saprat, ka tas, kas netiks pilnībā nogalināts, jeb iznīcināts, ir tauta. Jo tā tauta ir vajadzīga, lai kādu apspiestu, eksploatētu, izmantotu un tā tālāk un tā joprojām. Savukārt krīvi, kā senās gudrības nesēji, viņi ir drauds tai varai, kas nāk, jo viņi nāk ar citu ideoloģiju. Un tāpēc viņi tiks likvidēti. Kas tā arī laikam notika visticamāk. Un tad tas ģeniālais veids, kā tās pirmavota gudrība tika aizsargāta, kas tik sirsnīgi un apbrīnojami aprakstīta šajā grāmatā Lejiņa, ir, ka krīvi nolēma viņu paslēpt tur, kur viņi nekad netiks atrasta. Cilvēkos. Un viņi tiks sadalīti divās daļās. Viena daļa ir tā dainu daļa, kur ir visa šī gudrība tādos nevainīgos pantiņos ielikta, kur ir aprakstīta visa pasaules kārtība. Ļoti saprotamā pasaules kārtība, līdz pat tādai metafiziskai pasaules kārtībai. Un tā tika nodot cilvēkiem, lai viņi dzied kā tautas dziesmas svētkos un tā tālāk un tā joprojām. Otra daļa ir šī te zīmes daļa, lielvārdas joslas, nīcas joslas daļa, kas tika arī nodot visiem cilvēkiem un iedīta dūrainīšos, šallītēs, lakatiņos, zīmēs, kleitās, svārciņos un tā tālāk. Un tas ir apbrīnojami. Es ticu, ka Jānis Lejiņš, kad pierakstīja kā cilvēks, kad pierakstīja šos tekstus, protams, viņš ir talantīgs rakstnieks un brīnišķīgs cilvēks, viņu nekad nesaticis, bet caur viņu runāja dižgars. Tas dižgars, kas ir koda pirmavots. Manā apziņā dižgars ir koda pirmavots. Un tāpēc es ticu un zinu, ka tas tā arī bija. Un kāpēc es to saku? Kas tad tagad notiek? Ko mēs pēdējos 2 mēnešus ar tevi komunicējam? Mēs komunicējam par to, ka tā zīme jādod visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un mēs par to varam runāt, pateicoties, ka mums ir bijusi tā laime un gods būt kopā ar Modri Tenisonu, tāpat kā daudziem citiem Latvijas iedzīvotājiem, un uzzīmēt to zīmi. Modris Tenisons ir mūsu atkodējis. Un, lai to, ko es saku, padarīt daudz maz saprotam,
es redzu viņā to tāda cilvēka būtību, kurus sauc par krīvu, gudrības turētāju. Es zinu, ka tu viņu sauc par Budu, ja? Tādā nozīmē Buda, ja? Apgaismotais. Ja? Es nezinu, kādā nozīmē tu saki Buda. Bet krīvs ir tas, kurš zina vienkārši. Viņš ir zināšanas, patiesības, gaismas, mīlestības turētājs. Un kas tad notiek? Tagad, lai cik jocīgi tas neizklausītos, mēs esam nonākuši tādā laikā, jeb laiktelpā, kurā tas, ko tie krīvi, starp kuriem noteikti bija arī Modrs citā inkarnācijā, tas tā, inkarnācijas pieaugot. Tas, kur tas tika aizsargāts, tā zīme, ir pārdzīvojuši šos 1000 gadus. Ja? Un viņa ir saglabāta, viņa ir visur tā mūsu zīme. Viņa ir veikalos, dziesmu svētkos, suvenīros un kur tik viņa vēl nav. Kā mēs zinām, parkos pat viņi ir, ja? Un pie pašvaldībām. Un tagad notiek šīs zīmes atkodēšana. Atkodēšana tas nozīmē, ka tas, ko mēs nesājām kā vienkārši rotas lietu vai skaistu tādu simboliņu, viņš atkodējās, bet tā atkodēšanās, kā es to redzu, jūtu un zinu, viņi notiek tieši tajā zīmēšanas procesā. Atkodēšana ir atkodēšana no tās skaidrās pasaules uztveres, kurā mēs katrs dzīvojam. Mēs katrs dzīvojam ar to savu mazo patiesību. Tā ir tā pasaules uztvere. Un zīmējot zīmi, kas nozīmē neaizvietojot savu pasaules uztveru ar citu kaut kādu ideoloģiju vai, teiksim, reliģijas viedokli. Bet mēs vienkārši zīmējot zīmi, paveram vaļā savu prātu, paveram tos neironu saites, un tur ir vieta ieplūst citai informācijai. Tā arī ir tā atkodēšana. Atkodēšana nenozīmē, ka mēs tagad skatāmies uz lielvārds jostu un lasām viņu kā grāmatu. Tas nozīmē, ka mēs paveram prātu no ierobežotā kvadrātiskā, tā teikt, rāmīšu stāvokļa uz kaut kādu pārpasaulīgu stāvokli. Un mēs pēkšņi ieraudzam. Mums uztver no parastajām acīm, ausīm un maņu orgāniem transformējās uz tām acīm, ausīm un orgāniem, kurām ir lemts redzēt, dzirdēt, just citādi. Nav svarīgi, ko tas nozīmē. Un tāpēc tas ir, es esmu tik ļoti iedvesmots, ka mēs esam līdzdalīgi šajā procesā. Un paldies, ka tu esi saglabājis Modra Tenisona zināšanu, gudrību, viedumu, un tu esi saglabājis spēju mācīt šo zīmi tālāk. Jo, neskatoties to, ka es pirms 15 gadiem viņu uzzīmēju, es neko nebūtu izdarījis bez tavas līdzdalības. Un kā tu jūti šo te zīmēšanas procesu? Vai tu jūti, ka viņam ir vieta būt un viņš būtu jāturpina? Kā tu to redzi? Es domāju, ka katrā ziņā, esot 10 gadus Rīgā pirms kāda laika, ja, kad es pavadīju un kad man bija atkal iespēja nākošā ilgāk būt kopā sarunās un darbībā ar Modru Tenisonu, es redzēju viņa darbu ne tikai pie zīmēm, bet arī, teiksim, darbu ar aktieriem, ja, jaunā teātra aktieriem, un dzirdēt arī viņu atsauksmes par to, ja, kā Modrs strādā, jo viņš strādā vienmēr tā kā Modrs strādā, vai ne? Tas ir tas pats zīmēs vai ne, teātrī un tā. Un tad tie aktieri saka, ka viņi jūtas tā kā tādi izstiepti, ja, pēc tās darbības, pēc tās Modra tehnikas iepazīšanas. Ja. Un arī semināros, ja, teiksim, Modrs parāda, ka ne viss, un arī caur zīmēm viņš to ir no to gudrību pasmēlies, ja, ka ne viss, kas mums šķiet tāds saprotams un zināms, ja, ka ne viss ir tas, ko mēs domājam, kas tas ir. Ja. Arī, piemēram, Modrs atklāja ar tādu vienkāršu arī no teātra, no kustības aizgūtu paņēmienu, no to zīmes seminārus viņš atklāja vienmēr ar šo darbību. Ja, viņš saka, ja, atkārtojiet, ko es daru. Ja.
Un 90% nevar atkārtot šo vienkāršo darbību. Ja? Un tur jau sākas tā apmācība. Ja? Jau visi dara tā. Ja? Viņi vienkārši neredz, ka ir divas kustības, nevis viena. Ja? Mīklas sagunētā, šitas ir uz priekšu, ja? Jā. Un otrs ir uz mani, ja? Precīzi, jā, tur jau redz to visu uzreiz. Jā. Tā kā, jā, tu jau esi... Puiši mēģina. Iznāksim? Tas nav viegli, jā. Otrā. Viens uz priekšu? Nē, nav. Tā kā, jā, mēs jau sākām semināru, jā, būtiski, jā, un tad modrs uzreiz redz pēc tā, jā, teiksim, ar ko vajag vairāk pastrādāt, jā, kas jau ir gatavs būtiski, jā, šai pasaulē, jā, un tā viņš ātri, efektīvi, jā, burtiski dažu sekundžu laikā saprot, jā, to grupu, jā, un strādā tad attiecīgi, jā, pēc vajadzībām, un tāpat arī ar tiem aktieriem. Un tā semināra gaitā, ja, tas, ko tu saki, arī filozofiski, ja, tā attīstība notiek uz to, ka, piemēram, ja, tas, ko mēs jau minējām, ka kā rodas vispār dualitāte šajā pasaulē. Ka dualitāte rodas no viena kaut kā, ja, kam klāt nāk kaut kāds pasaules ciets, ja, kur uzliekot mums šķiet, ka ir nevis viens, bet divi. Jā, kaut gan tas ir viens. Jā. Un tas ir šajās senajās jostās kā zināšana. Tas nozīmē, ka mēs bijām jau toreiz neduāli. Un tad, kad jeb filozofijā, ja, tu pieminēji, jā, ir vēl viena lieta, ka Rasma Rozīte un Dina Rīsa un Verlā Boķis savā grāmatā nodod lielvārds jostas tulkojumu, tā teikt, no Tibetas mūkiem, ja, kas to lasa arī ļoti iedvesmojošā veidā. Ja, viņi jau lasa? Viņi lasa lielvārds jostu. Mēs vēl nelasām, viņi jau lasa. Jā. Man šķiet, tas tulkojums ir no 70. gadiem, kaut kad jau padomu laikos cirkulēja kā tāda kasetīte, droši vien pusi aizliegta vai kaut kāda, ja, kas bija ļoti tāda iedvesmojoša, ja, ka jūs esat izredzēta tauta, jūs nākat no kosmosa un no turienes un tā, jā. To nevajag varbūt uztvert tik burtiski, ja, bet tas bija ļoti pacilājoši, ja, tas bija ļoti precīzi, ja, un zīme pēc zīmes tur tika skaidrota, ja, tā kā, kā stāsts, ja, kā tāds vēstījums, ja, ka tas ir tas lielvārds jostas vēstījums. Teiksim, tādā ziņā lasot to stāstījumu un lasot to grāmatu, ja, atkodējot, ja, neteiksim, tā kā mēs atkodējam bināro informāciju, zinot kodu, ja, bet vienkārši caur tādu iekšējo inteliģenci, ja, vienkārši un caur senām zināšanām, ja, vēl caur citām zināšanām. Ja, to ir iespējams lasīt dažādos veidos. Ja, ja, tā kā tas bija viens no. Otra lieta bija tā Tenisa Vintu filma Lielvārds josta, ja, kas iedvesmoja Modri, ja, veikt tos pētījumus, tālāk igauņu filmu par Lielvārds jostu. Man šķiet, tur arī ir citēti tieši arī šī mūku tas vēstījums. Ja es nemaldos, ja, bet katrā ziņā viņš ir Boķa grāmatā. Un no turienes principā sākās arī tā Modra interese, ja, skatīties dziļāk un tuvāk, ja, par lietām. Viņš saka, ka tas bija, teiksim, tāds viņa lielākais atklājums, ja, tieši arī ieraudzīt to, ka pastāv sietas un pastāv kods, ja, ka nav tā, ka, teiksim, ka ir tikai šie raksti un ornamenti, ja, kā veselums, ja, bet ka viņi ir sadalāmi tādās saprotamās kategorijās. Ja, Tu teici, ka viņš tev sauc par burtnieku.
Sevi pašu, jā. Tas ir, man tāda asociācija ir, nezinot to, ko viņš tieši domāja, ka tas arī ir tāds krīvu, viens no tādiem sinonīmiem. Ne? Tieši tā, Butnieks un Vaiderlotis. Tā kā, tas, tā, protams, ka viņš saprata savu misiju. Tas ir tas, ka viņš saprata, un viņš arī otru savu dzīves daļu, otru savu dzīves pusi. Pirmo pusi viņš veltīja teātrim, pantomīmai, kustību teātrim, izcils lietuviešu režisors, jāsaka. Mojs Senisons, Lietuvā, jau uzreiz, jau dižgars, jau dzīves laikā, un neticami, ka tu biji kopā ar Modri Lietuvā, kāda bija uzmanība, mēdīju uzmanība un cilvēku uzmanība uz ielas un visur, kā jau superstārs, vai ne? Bet otra puse, tāda klusāka caur semināriem, caur izglītību, caur pētījumiem, un arī neticams darbs izdarīts, kas vēl jāapzina, plus vēl zīmējumi, un tā kā mākslinieka darbošanās. Man neiznāca viņa dzīves laikā saskarties ar viņu citiem mākslinieckās izpausmes veidiem, ne ar teātra izrādēm, ne ar to, ko viņš Lietuvā darīja. Bet nesen mūsu braucienā, kad mēs braucām ar Žaneti pa Latviju, tad ceļš mūs ieveda, šķietam nejauši, ieveda Jaunmoku pilī. Un tad izrādījās, ka tas nav nejauši, protams, bet tas ir, mums ir jābūt saskaņā ar likteņa lēmumu. Un tur mēs atklājām to istabu kopīgi. Kopīgi ar muzeja vadību. Mēs atklājām to istabu. Tas nozīmē, ka viņa mazliet bija piemirsta. Un mani pārsteidz to Modri Tenisona darbi. Tur bija kā 4-5 viņa darbi. Viņi bija, burtiski daudzdimensionāli. Viņi bija tik skaisti un iedvesmojoši. Tā kā es ceru, ka tā istaba būs atkal pieejama kā apskats objekts Jaunmoku pilī. Un katrs pa Latviju braucošs Tēvzemes apceļotājs aicina aizbraukt uz Jaunmoku pili un paskatīties tos darbus. Viņi ir tādi, kas tu skaties uz viņiem un tu redzi, ka tur ir ka ne viss ir tā, kā tas izskatās, un ka tur ir kaut kas daudz, aiz tā, ko tu redzi, daudz kas vairāk nekā izskatās. Un atgriežoties pie šiem semināriem, ir tā, ka tās zīmēšanas process, lai cik mistiski tas neizskatītos, ir tieši tas, kāpēc mēs esam skandējuši dainas un kāpēc mēs esam valkājuši nacionālus apģērbus, kāpēc mēs pulcējamies dziesmu un deju svētkos, nekādā veidā nemazinot šo pašu pasākumu vērtību. Bet tas, kas mums ir bijis vienkārši kā kaut kas, kā kaut kāds elements, kas ir skaists, kas uztur mūsu nacionālo to pašlepnumu, tagad viņam ir lemts būt atkodētam un vērties vaļā kā puķei. Un tāpēc tieši šī te zīmes zīmēšana, burtiskā zīmēšana, ka sanāk kopā es un tu, un tad sanāk kopā, un es, no tevis iemācos, nevis bet mēs sanāk kopā, mēs zīmējam, es iemācos. Tad es aicinu vēl savus draugus, 2, 3, 4, uzzīmēt to. Un viņiem tiek atlausta, labā nozīmē, atprogrammēta viņu tā teikt, pasaules uztvere, ja paplašināta. Un tādā veidā tas nevar neizplatīties. Un cilvēks, kuram viņa ir atvērusies, viņš burtiski redz, cik pasaule ir skaista, cik tur ir daudz iespēju, jo tas, kas notiek, atkal jau no savas pieredzes, notiek tas, ka mēs saskaramies ar to, ko pasaule pat pa sevi, darbība pasaule mums nekad nepiedāvās. Notiek tāds satikšanās ar iekšēju gandarījumu un iedvesmu. Tāpēc, ka, ja kaut kas tur tiek atprogrammēts iekšā, zīmējot, tas nozīmē, ka parādās lielāka enerģijas caurējamība.
ja tā varētu teikt. Un tā enerģijas caurējamība ir no tā pirmā ota, jeb no dižgara, jeb mēs varam lietot citus vārdus. Un tā iedvesma, viņa pat pa sevi, viņa prasa izpausmi. Un tāpēc cilvēks ar šo iedvesmu staigā pa pasauli, un viņš ierauga, kur viņam ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu iet. Ja? Un tāpēc tam es to jūtu kā milzīgi būtisku soli, kas katram mums, kā minimums Latvijas iedzīvotājiem, pēc tam arī pasaules iedzīvotājiem jāspēr virzienā pie sevis. Jo tur mēs saskaramies ar sevi, no kurienes tad nāk tā iedvesma. Kas ir tas dižgars? Tā ir mūsu patiesā būtība. Kas tad tas cits ir? Kad pirms dažām dienām šeit patās bija tā, kā lai saka, tā iepazīstināšana, dombiedri iepazīstināšana ar Māras tīklu, kurā piedalījās daudz brīnišķīgi cilvēki no universitātes, no Drosmes darīt un citi. Tad viens no cilvēkiem minēja, ka tas jau ir tas pats, kas ir Pumpuram un Rainim šī saule, tā saule, pasaule un aizsaule. Un parasti latvieši šajos te nacionāli patriotiskajos dramaturģijas darbos un dzejā, kur pārsvarā pārstāv Pumpurs, Rains, un tikai tur ir kaut kāda došanās kaut kādā citā valstībā, kur neiet nemaz tik viegli. Ja? Es redzu, ka tā koda atkodēšana, jeb tā zīmes zīmēšana, notiek, ka mēs pavaram tādas kā durvis, gaismas vārtus, jeb portālu. Un starp pasauli, kur mēs uztveram kā ārēju, to, ko mēs varam teikt kā duāli, un to, ko mēs varam teikt par neduāli. Tu minēji, ka Imants Ziedonis neredzēja pasauli kā duāli. Kādā veidā gan var neredzēt pasauli kā duāli? Tikai, ja tev ir savienojums ar to neduālo daļu. Un, paņemam Imants Ziedoni. Ja? Imants Ziedonis, kā viņš rada? Nu, cik man zināms, viens no veidiem ir, ka viņš jūt, ka viņam ir radīšanas laiks, viņš Murjāņos savā mājiņā, tajā brīnišķīgajā muzeja, kas tagad ir muzeja daļa, Ziedonļa muzeja daļa, viņš uzkāps tur savā, nezinu, 1., 2., 3. stāvā un kaut kādā veidā ieved sev stāvoklī, kas ir radīšanas stāvoklis. Tātad, priekš manis tas ir, viņš savienojas ar to pirmavotu, viņš savienojas ar to garu. Un tad rodās dzejoļi, jeb epifānijas, kuras tu lasi, cilvēks lasa un iedvesmojās. Tā iedvesmošanās, protams, ir no tiem ģeniālajiem vārdu salikumiem, bet iedvesmošanās ir arī tāpēc, ka tā iedvesma, kas ir ielikta tajos vārdu salikumos, ir iekodējusies tajā radīšanas brīdī. Tad, kad Imants Ziedonis raksta to epifāniju, jeb dzejoli, tad ar viņa roku raksta dižgars. Mūsu kopīgā patiesā būtība, jeb kaut kāds cits vārds mēs varam lietot. Kas ir neduāla, kas ir mūsu tā, un tas, ko mēs tagad runājam, ka mēs katrs, protams, nevaram būt ģeniāls dzejnieks, dižgars, tā teikt, no dzimšanas, vai katrs mēs nevaram būt Jāzeps Vītols, jeb Aleksandrs Ivanovs, jeb, kas ir vienkārši dzimuši, lai starotu no sevis. Bet mēs runājam par to, ka katrs Latvijas iedzīvotājs, kurš nenoliedzami mīl savu zemi, neatkarīgi no tā, kā viņš domā, kādas nacionalitātes pārstāvs viņš ir, viņam tagad ir iespēja saslēgties ar šo pirmavotu caur šo dāvanu, ko mums ir uzdāvinājuši krīvu dižgars, caur kodiem. Saprot, kā es to redzu? Tas ir tā kā, tu apsēdi, tu aizēji uz semināru un tu sāc zīmēt. Tur notiek kaut kāda metafizika, mistika, kas tā nemaz neizskatās, un tā rezultātā tu iededzini sevī liesmiņu, gaismiņu. Tas ir tā kā tāda lāpiņa. Un tā lāpiņa kļūst tev par tādu kā ģeneratoru, tā kā Ironmanam bija tu sirdī tāds, kura tevi
motivēt dzīvē, redzēt, dzirdēt un just un izpausties citādi, labdabīgāk, dodot. Un sakarā to, ka mēs runājam tagad par Latviju, un, protams, latviešiem, bet arī visiem Latvijas iedzīvotājiem, mums ir iespēja savu valsts padarīt par jaunu pasauli. Vai tu arī redzi kaut ko līdzīgu, vai tu esi mierīgāk šajā sakarā? Nē, ko es varu pateikt, teiksim, arī no savas pieredzes, vai ne, ko man iemāca tā modra sistēma. Ja? Viena lieta ir tas, ka viņa iemāca, ka katrs tas attīstības ceļš, ja, ko mēs izejam, piemēram, radot jostu, ja? Mēs redzam, ka viņš nav tāds viendabīgs. Ja? Tur ir dažādas lietas iekšā. Ja? Tur ir skaistas, visas lietas ir skaistas, bet dažādas, viņas dažādi savienojas. Ja? Ja? Tad tā savienojuma vietas ir interesanti pētīt, pašas zīmes ir interesanti pētīt. Un kaut kad tu redzi, principā tur tādas sakarības ar dzīvi, ja, ar dzīvo dabu, ja, un tu redzi, kā rodas krīzes, ja, piemēram, ja, un tu redzi, ka tās krīzes ir visa tā skaistuma sastāvdaļa, ja, kā tās krīzes rodas, ja, un kā viņas atrisinās, ja, un kā viss iet tālāk. Ja. Tas nozīmē, ka tas tev principā arī iemāca to, ka tās krīzes ir daļa, ja, no visa lielā skaistuma, ja, un tev viņas nevajag, teiksim, pārāk dramatizēt, ja, tās krīzes, ja, jo tu redzi, kas ir bijis iepriekš, ja, un kā tas iet tālāk, ja, un kad tas ir tikai pārējais punkts, ja, kad tas ir kaut kāds pārējais moments. Ja, teiksim, viena lieta, ja, kas man šķita, ok, tagad es labāk saprotu un tagad es mazāk dramatizēju kaut ko dzīvē, ja, jo es redzu, ja, tas ir tā kā Bābeles tornis sabrūk un rodas valodas, ja, no viss tā, ja, un rodas daudzveidība un rodas skaistums un rodas nepieciešamība komunicēt un mēģināt vienam otru saprast un labāk saprast. Jā, tā ir viena lieta, un tā otra lieta ir tā Ziedoņa ideja, kur viņš saka, tā poētiski, ja, pārveidojiet Latviju par skaistu vietu, ja, par estētisku vietu, ja, pat ne tikai mums pašiem, ja, bet kādam, kas skatās, ja, uz mūsu zemi, uz visu zemi, ja, un kam ir tāds skats uz pasauli, ja, no ārpuses, ja, tad arī tajā līmenī ir jābūt sakārtotībai, ja, un skaistumam un pārdomātībai, un tā mēs to nevaram atstāt, ja, kaut kādā haotiskā līmenī. Ja, un tā, protams, ir ļoti poētiska doma, bet mēs sakam, tā ir vēl viena lieta, kas ļauj mums vienam ar otru runāt, ja, un vienam ar otru par kaut ko vienoties. Un tā ir kā tāda neticama, pirmkārt, sociālā programma, ja, kur cilvēki, kas runā par noteiktu tēmu, kā realizēt viņu burtiskā projektu. Ja. Bet otrs ir arī tāda miera uzturēšanas misija, es teiktu. Ja, jo tā ģeometrija jau ir pārreģionāla un viņa ir starpreģionāla. Ja, nenoliedzami, ja, valstis šobrīd nav būvētas pēc, teiksim, Nīcas jostas principa. Ja, jautājums, kāpēc, ja, bet šobrīd nav. Ja, bet mēs ieliekam vēl papildus šo slāni, ja, mēs sakam, arī tādā veidā jūs varat sadarboties, kas neizbēgam iekšēji nozīmē reģionālo sadarbību, pārreģionālo sadarbību. Ja tas ir kāds no Nīcas jostas burtiem, ja, teiksim, kas savieno iekšēji reģionus un arī ārēji, ja, teiksim, starp valstu uz robežām, ja, kas notiek. Ja, tie burti un tie kodi, visi viņiem nav tādu nacionālo robežu. Ja, viņi aicina uz sadarbību pierobežā, ja, un aicina uz sarunu un nevis uz sadalīšanu. Ja, tu iegāji tagad tajā darīšanas stāstā. Jā. Tad, lai tas, par ko mēs runājam, ir kā divas daļas, tā kā divi vienā. Pirmā daļa ir saistīta ar to, ka katram cilvēkam vajadzētu savienoties
ar plūsmu, ar straumu, ar pirmavotu, ar dižgaru, caur šīs zīmes zīmēšanu. Otrs ir, ko ar to darīt. Tāpēc, ka nenoliedzami visi cilvēki, kas dzīvo pasaulē, viņi tāpatās dzīvo pēc labākās sirdsapziņas. Neviens nedara nevienam neko sliktu. Visi dara labāko, maksimāli labāko sev un ģimenei un valstī un tā tālāk. Lai gan vienam attiecībā pret otru mums tas tā varētu nelikties. Tā atšķirība, manuprāt, ir tāda, ka zīme kā tāda, kā zīme un tas, kas veido māres tīklu. Māres tīkls ir kā sega, kas sastāv no zīmēm. Mums uz visiem ir tā kā viena, jo pamats ir viens. Un vispirms mēs uzzīmējam zīmi, katram ir roka jāpieliek, tādā nozīmē zīmējot ar zīmulīti, ar krāsiņu, ar līmīti, nevis datorā. Mēs uzzīmējam, un tad sakarā to, ka tas mūs savienos tādā iekšējās neironu saitēs, kā viena prāta kopīga sastāvdaļas, tad mums ir vajadzīga tā darīšana. Un tas, manuprāt, ir tas otrs posms. Tu esi izveidojis šo te māras tīkla, kā tu sauc, mājaslapu? Globus, jeb to principu, kurš tiek piedāvāts katram, vispirms Latvijas iedzīvotājam, cerams, kurš uzzīmēs zīmi. Protams, tas nekas nav obligāti šajā pasaulē, bet tas būtu ideāli. Ja? Un tad cilvēks ir uzzīmējis šo te savu zīmi, viņam ir pavēries, viņš mazliet savādāk redz pasauli, viņam ir lielāka iedvesma, un šī iedvesma noteikti ir jāpieliek kaut kur. Un tas piedāvājums ir pielikt šajā te māras tīkla tajā darbības programmā. Kā tu varētu aprakstīt to, kas ir radies? Jā. Un kas tāds ir vispār? Tā kā es saku, ja kāds var radīt ideju, tad vai nu viņš pats vai kāds cits noteikti var viņu realizēt. Jo tās idejas materializējas noteiktos veidos, noteiktos laikos, ne uzreiz varbūt. Varbūt 15 gadi ir jāgaida, piemēram. Bet viņas materializēs, viņām ir tāda tieksme, kā viņas gribētu materializēties, ja kaut kas notiek. Ja. Un runājot par to ziedoņa doto tā kā uzdevumu mums, Modrim un man, ka caur šo modra ģeometriju un caur šo manu kodēšanu radīt šo skaistumu, šo estētikas elementu, šo kārtu, šo palāgu uz pasaules segu. Un tā sega, kas tas ir? Ja? Tas nav tā, ka tagad kaut kādas pasaules valdības tāda jau nav, vai ne? Ir nacionālās valdības, ja? Bet arī ne viņas, viņas varētu no augšas nolaist tādu dekrētu, ja? Tagad mēs izveidojam tādu segu savā valstī. Tas tā nav domāts. Ja? Drīzāk tas ir domāts tā, ka tuvojas viena otrai ideju un projektu no apakšas, un kaut kad valdības un pašvaldības saprot, tā ir laba lieta, tā ir interesanta lieta, un mēs to palīdzam, mēs atbalstam to, un tā mēs sadarbojamies, no augšas un no apakšas, mēs tuvojamies viens otram caur projektiem, caur tik lielu dimensiju projektiem, cik tas ir nepieciešams. Māras tīkls... Kā tur var pieslēgties? Cilvēks, kurš grib tagad kaut ko darīt, ko viņš dara tagad? Ir adrese internetā mārastiekls.lv, ar visām garumzīmēm un lietām. Ir arī zīmes.net, bez garumzīmēm. Tas būtu tad internacionāla adrese, bet Māras tīkls rāda uz to pašu vietu. Internetā. Un tas nozīmē globus, mums visiem pazīstamo Zemi, kas ir sadalīta 20 miljonu sektoru. Tādu ar vienādu laukumu. Un šie sektori ir tādi, kas
vidēji 5,5 x 5,5 km. Ja? Tādi pārskatām. Arī ne tādi pārāk mazi, ja? Tādi individuāli lauciņi, ja? Kas būtu tā, tas tā nav domāts. Tie ir sadarbības sektori. Ja? Tie ir sektori, kur ir jāsadarbojās vismaz vairākiem individiem, bet arī uzņēmumiem un pašvaldībām. Un tā par to ir runa. Ja, par kaut kādu vienošanos. Bet 20 miljoni. Ja, bet ja es dzīvoju, es neko nezinu par tiem 20 miljoniem, es dzīvoju vienkārši vecumniekos vai pedvālē, un tagad es esmu dzirdējis, ka tā, ko es daru. Es ieeju tā programmā un... Es esmu vienmēr vienā no tām, ko mēs saucam par šūnām. Ja, tajā zemākajā līmenī tās vienmēr ir šūnas, tā vienmēr ir teritorija. Ja, tas nav punkts, tā ir teritorija, ja, respektīvi ar kā to sauc, ekstenzā, to sauc filozofi. Ja? Viņiem ir kaut kādas dimensijas, saprotams. Tā kā es vienmēr atrodos vienā no tām šūnām. Ja? Es nevaru būt ārpus tās šūnas, ja? Šeit uz zemes. Ja? Tas nozīmē, ka man vienmēr jau uzreiz ir kaut kāda misija, ja? Kaut kāda piederība. Ja es to vēlos, ja es vēlos piedalīties, es vienmēr varu. Ja? Jo es jau tur esmu, ja? Es esmu jau piederīgs kādai no šūnām, ja, katrā noteiktā laikā un vietā. Un to es varu caur šo mārstīgls.lv interneta lapu atrast, ja, ar vienu pogas spiedienu. Ja, man aizved tieši uz vietu, uz šūnu, kurā es atrodos, un tad jau es varu ieraudzīt, kādā stāvoklī ir tā šūna. Uzreiz ir 7 stāvokļi no neiesāktas šūnas, ja, līdz kanoniskai šūnai, ja, pabeigtai, integrētai, ja, sakoptai un pastāvīgai. Neiesākta šūna man pasaka to, ka ir jāsāk, ja, beidzot. Tur, kur es dzīvoju, tajā 5x5 kilometri, tur nekas nav darīts. Tur tikai mana māja, meža pļavas un vispār tur ir bēdu ielē. Ja. Un tad tu domā, ka cilvēks tad varētu iedvesmoties un veidot kādu projektu, ja izdomāt, ko ar to darīt. Ja? Neviens pats. Viens pats nē, jo mums nav tā, ka mums ir 5,5, 6 km tāda īpašuma. Ja? Tas tā nemēdz būt. Bet mums ir sava daļiņa, ja? Mums ir kaut kas, ja? Vai arī vienkārši arī, kā mākslinieciski iedvesma, ja? Ja, teiksim, palīdzēt izveidot šo šūnu, ja palīdzēt viņu izveidot nākošajā līmenī, ja, kas ir vajadzīgs, ja, lai nākošo līmeni izveidot no neiesāktas, ja, uz tad apzinātu un izmērīt, ja, un iezīmēt. Ja nav nekādu citu ideju, kāda varētu būt pirmais solis, ja pirmie soļi, lai piedalītos šūnas veidošanā? Pirmajā līmenī ir ieteicams apzināt tos, kas ir ar mieru piedalīties šajā šūnā, ja, viņas veidošanā. Ja, tā ir tā kā dombiedru grupa, ja, kas visi fiziski atrodas šajā šūnā, ja, un kas ir gatavi sasēsties kopā, ja, uz tādu nelielu tikšanos un sapulci. Vienu, otru, trešo, ja, cik vajag, ja, cik ir nepieciešams. Un saprast, ja, ar ko mums šobrīd ir darīšana, ja, teiksim, kur mēs atrodamies, ja, kur ir robežas mūsu šūnas, kādā stāvoklī viņi ir, kas tur atrodas, ja, un kā mēs viņu varam integrēt, tā teikt, ja, visā kontekstā, ja, kas ir blakus. Tas nozīmē, ka mums jāstiekas ar blakus šūnām, visdrīzāk arī, ja, ar viņām jārunā, ja, un tādas šūnas ir 8 kopā. Vienmēr katrai šūnai ir 8 blakus šūnas, kopā 9. Ja, tad kaut kad jāstiekās visām 9 kopā. Ja, un, ja, tā ir tāda pastāvīga attīstība, ja, ar diskusiju, ja, ar pieredzes apmaiņu, ja, kura šūna ir, teiksim,
veiksmīgāk risina tos jautājumus. Tā kā tā pieredze ir svarīga loma, viņi ir arī jādokumentē, jāatspoguļo tā pieredze, lai arī citi varētu no tā iegūt. To var izdarīt turpat tās mājaslapā. Pakāpeniski tā funkcionalitāte papildinās. Šobrīd tā ir tāda sākotnējā versija, kur ir iespējams reģistrēties, kur ir iespējams ieraudzīt savus šūnus ar visu kontekstu, un kur ir iespējams pietiekoši daudz tos burtus radīt, lai saprastu jau tādu lielāku kontekstu, kur mēs esam un ko mēs varētu darīt. Bet, ja tomēr kāds iet un viņam nav skaidrs, ko darīt, tad mums jau nav nekāds birojs, kur viņš var zvanīt, tad... Ko viņš dara, tas nav cilvēks? Viena lieta ir tāds ceļvedis, ir tāds gids, ko mēs jau iebūvējām priekš tiem, kas pirmo reizi apmeklē to vietni. Viņus burtiski ņem aiz rokas un izvadā cauri tai galvenajai funkcionalitātei, kur kas notiek, kur kaut ko var darīt, kur kaut ko var redzēt, un kas ir tās svarīgākās lietas. Tā kā, mēs neatstājam cilvēku tādā neizpratnē un neziņā. Tas ceļvedis jau ir klāts zem āras tīkla arī kaut kur redzams, Jā, tas ceļvedis ir uzreiz, tikko tu atver to māras tīkla vietni, tad tas ceļvedis uzreiz tev piedāvā sekot tam ceļam, sekot un iepazīstināt ar tiem galvenajiem elementiem. Jā, un kā tu nosauc, kas ir māras tīkls? Papildus tam, ka tā ir koncepcija, pasaules sapratne un kods un tā tālāk. Bet kas ir tā cilvēku valodā runājot? Kas ir māras tīkls? Tas ir tas, ko mēs piedāvājam, tas, ko tu esi izstrādājis. Tas ir. Jā. Dievs, Māra, Laime, šeit latviešu trīsvienība, ja mēs varētu teikt. Tad katrs, protams, atbild par savu noteiktu sfēru, un Māra atbild tieši par šo ekstensā, par šo redzamo, par to pasaules daļu, kurā mēs darbojamies ar savu fizisko ķermeni. Dzīves laikā, kā to sauc, šī saule, tā saule, abās vietās. Un laime ir tā, kas ir atbild par to garīgo sfēru, par to mūžīgo un neredzamo. Un tā. Un abas šīs lietas principā ir ietvertas māras tīklā. Jo mēs sakam, tā redzamā daļa ir māras tīkls, tās šūnas un burti un zīmes ir māras tīkls. Bet krustojumi, kas ir punkti, līnijas, neredzamās līnijas, Modrs bija pret kaut kādām redzamām līnijām. Viņš saka, mums ir laukuma attiecības, mums nav līnija. Ja kāds mēģina līnijas zīmēt, saka, ne, tas viss ir galvā, tas tev ir iedomāts. Tu zīmē laukumu, māras lietas. Bet krustojumi kā punkti, bez biezuma, bez daļām, kā Eiklīds teica, ir punkti. Un šie punkti māras tīklā simbolizē tos laimes punktus. Mēs sakam laimes akmeņi, piemēram. Tā kā abas šīs lietas. Un kā mēs zinām, ka ir arī, piemēram, tradīcijas citām tautām pasaulē, piemēram, indiešiem, ir tradīcija, ko sauc par Indras tīklu, dievs Indra, kurš gan ir tādu tīklu, pērlīšu tīklu, vai kristālu tīklu, vai kā to sauc, pārsēdz ne tikai zemē, bet visam, kas ir, respektīvi visumam. Vēl viena cita dimensija, kur katrā pērlītē atspoguļojas visas pārējās pērlītes, un katrā atspoguļojumā atkal atspoguļojas katrs atspoguļojums. Tā kā tas ir tāds neticama tāda metafora, bezgalības metafora.
Ja, tādas tradīcijas un tādas domas jau ir un jau vēsturiski bijušas, jau es teiktu, došie tūkstošiem gadu, vai ne? Jā, Vēdās un citur. Jā, bet praktiskā dēļ, tad mēs varam teikt, ka tas ir sociāls tīkls? Vai... Es teiktu, ka tā abi, jā. Nu, teiksim, es to saucu par ekonomisku tīklu. Jā. Priekš manis tas ir galvenokārt ekonomiskās attīstības tīkls. Jā, jo tur ir vajadzīgs neticami daudz aktivitāšu, ekonomisku resursu, plānošanas, būvēšanas, modelēšanas un jā, tādas praktiskas lietas. Bet ekonomika jau nekad nevar būt atrauta no tās sociālās dimensijas, kam ir jābūt apakšā. Jo mēs jau kaut kādu mērķi radām ekonomiku. Ja? Ne jau kā pašmērķi, ja? Bet tāpēc, lai cilvēkiem būtu laimīgāka dzīve, ja? lai viņi varētu ērtāk un labāk darboties, ja? un lai viņiem būtu arī resursi realizēt savas idejas. Ja? Ja, tur jau ir tā lieta, un tāpēc viss tas balstās katrā ziņā uz vienas sociālas idejas, uz cilvēku saskarsmes, ja? Uz cilvēku kontaktiem un komunikācijas. Cilvēkā atverās radošās enerģijas potenciāls, ja pieslēgums, un viņš viņu vēlās izpaust ārpasaules darbībās, un viņš sāk ar savu lauciņu, savu vietu, kur viņš dzīvo, meklē dombiedrus un veido projektus, un šos projektus iesniedz, protams, finansējumam, finansējums tiek nodrošināts. Tajā jomā mēs tagad neiesim, bet viens no pirmiem soļiem, kur finansējums droši vien nav vajadzīgs, ir šajos zīmes stūros ir vajadzīgi laimes akmeņi. Tieši tā. To taču katrs var izdarīt, ne? Vai burtiski, jā. Nu, ir dažādi laimes akmeņi. Ja? Ir tādi laimes akmeņi, kas ir mazāk sastopami, retāk. Ja? Ir tādi, kas ir biežāk sastopami, ja? Bet katrā ziņā viņi ir tajos šūnu stūros, ja? Visur. To ir interesanti apzināt. Man šķiet, ka tas ir interesanti, ja? Saprast to kontekstu, kas ir mana šūna. Ja es pareizi to tā matemātiski interpretēju, tad vismaz viens no tiem 4 stūriem ir tāds laimes akmens ar svarīgāku nozīmi. Ja? Tā pašlaik ir teorēma, kas nav pierādīta. Ja? Bet tas ir arī tāds izaicinājums varbūt kādam matemātikas studentam vai informātikas to pierādīt. Ja? Bet man šķiet, ka tā ideja, es tā intuitīvi saku, ir, tāda varētu būt. Ja? Un tas speciālais laimes akmens, tas nozīmē, piemēram, koda centru. Ja? Koda centrs. Ja? Kods sastāv no 16 šūnām, ja? Bet centrā ir viens akmens, ja? Kas ir 4 šūnu satikšanās vieta. Ja? Un tas ir retāks akmens, protams, kā jebkurš cits. Ja? Nekā jebkurš cits ir arī 4 stūri, ja? Kas ir tad, arī relatīvi biežāk attiecībā pret kodu. Ja? 4 stūri, viens centrs, ja? Bet arī speciāli gadījumi, ja? Tie 4 stūri, kodu stūri. Tad ir, protams, visi sieta centri, ja, gaišie, tumšie sieta centri un sieta malas. Ja, nevis stūri, sietam nav stūri. Sietam ir malas, ja, kas ir arī svarīgi akmeņi. Un tāds lokāli, gan izvēl reģionāli, varētu teikt, svarīgais akmens ir zīmes centrs. Ja, tas ir tāds, kas Latvijā satiek 4 zīmes, ja, mēs zinām. Tad, piemēram, tā zīme, kas iet uz ziemeļiem un uz ziemeļrietumiem, ja, tas koda centrs vairs nav Latvijā. Ja, tā zīme ir burtiski lielāka par Latviju. Ja. Un arī pārējās zīmes, ja, kas Latvijā savienojas, ja, viņas principā aptver vairākas valstis. Ja, tā kā tas ir tāds starpvalstu projekts, ja, varētu teikt, zīme.
Bet katrai zīmē ir tikai viens centrs. Ja? Mēs zinām, ka pasaulē ir 3456 zīmes kopā. Ja? Līdz ar to katrai viens centrs. Ja? Bet tas zīmes centrs, tagad tur vajag vienu matemātikas doktoru, kas pasaka, viens burts ir 144 šūnas reiz 36. Ja? Tas ir tas šūnu skaits, kas ir vienā zīmē. Ja? Tas nozīmē, ka tas centrs tad ir tikai viens no šiem daudzajiem, es teiktu, akmeņiem, ja, starp tiem tāds ir tikai viens. Ja, retums, ja, varētu tā teikt. Geocaching, ja, vai kādos sauc spēles, ja, ka mēs meklējam geogrāfiski kaut kādas vietas, ja, un tad vācam punktus, ja, vai vienkārši apziņu, ja, ka mēs tur esam piedalījušies un bijuši, un tas centrs, ja, man tiek pieskaitīts, ja, pie kaut kāda mana konta, ja, punktu konta un tā. Un varbūt arī kaut kādas akcijas, ja, ka katrs punkts nevis vienreiz tiek apmeklēts, ja, bet ir kaut kāda akcija, tagad, teiksim, apmeklēt visu ziemeļu zīmes centrus, ja, vai vēl kaut, ja, tādā mēneša laikā, ja, vai tas ir izdarāms, piemēram, ja, un kurš to visātrāk un labāk izdara. Ja, tāda spēļošana, ja, tā ir vēl viena lieta, ja, kas pirmkārt cilvēkus izvāk ārā no viņu, tā teikt, alām, ja, un sasaista, ja, kaut kādos atkal grupās un sakaros. To, ko es dzirdu, man tāda vārda nāk, tāds formulējums, ka tas ir pasaules un, protams, Latvijas kulturāli, sociāli, ekonomiskās attīstības modelis, ja princips, kas ir, un tā atšķirība no visiem pasaulē eksistējošiem ir tas, ka tas notiek no iekšas uz āru, no katra konkrētā cilvēka uz to pasauli, kurā viņš dzīvo. Nevis, ka viņš tiek nolaists kā direktīva, kā vadības modelis, ka jums būs dzīvot tā un ticēt tam un tam. Ka katrs cilvēkam viņa atrodas tas graudiņš, tas zelta graudiņš atverās, un viņš pēc tam pumpurojās ar savām domām, vārdiem, darbiem, cilvēkiem. Un tas ir, teiksim, kā mūsu zemē un, protams, valstī, tas kļūst par ekonomiskās attīstības mega pasākumu. Es to redzu tādu, ka Latvijas vārdu katrs zinās. Pie tam ne tikai šajā pasaulē, bet arī varbūt vēl kāds par mums zinās. Jo taču nenoliedzam, ka, teiksim, cilvēks, kas pieslēdzās Māras tīklam un agrāk vai vēlāk saprot šo ideju, viņš noliek viņi saliek tos akmeņus un tad citādā veidā veido to zīmi. Un tad notiek tas, ko ir vēlējies Imants Ziedonis, lai no kosmosa, no tiem 400 kilometriem vai no mazākā augstuma, Latvija un pēc tam, protams, pasaule, jo tas nenoliedzami pārklās visu pasauli, izskatītos skaista. Un iedomājies, ka tas, ko tu saki, ka tibetiešu mūki ir lasījuši lielvārds jostu, tā kā grāmatu, ja, tā kā bībeli, tad tas, kas ir lielvārds josta, caur cilvēku darbībām, dievišķi koordinētām darbībām, jeb iedvesmotām, nonāks uz visu zemi un, protams, uz Latviju. Un Latvija tiks jostas apjosta. Un mēs katrs no iekšas un no āras varēsim lasīt un baudīt šo kā tādu dievišķu vēstījumu. Ja. Ar savām domām, vārdiem, darbiem, rīcam, sajūsmām un atrasties pastāvīgā iedvesmā un gandarījumā. Jo tieši, manuprāt, tas vārds ir iedvesma un gandarījums ir atslēgas vārds. Tikai ar pasaulīgām darbībām. Neviens vēl pasaulē nav iegūst pastāvīgu iedvesmu un gandarījumu. Mēs runājam par to, ka tu pieslēdzies un tad tu dari. Un tad tā iekšā un ārā apvienojās. Kas iekšā, tas ārā. Un tad tas princips sāk strādāt. Tā kā, manuprāt, mēs esam lielu notikumu priekšā. Jā. Es neredzu nekādus ierobežojumus tam, jo
atkal jau man fatālisms man ir simpātisks. Tas, kam ir jānotiek, viņš nevar nenotikt. Un tas nenozīmē, ka katrs, kurš dzirdēs šo te jocīgo mūsu sarunu, teiks, tad beidzot. Protams, ka katrs uztvers to, ko uztvers. Ja? Es to saucu par tēmas masēšanu vai prāta masēšanu. Mēs paņemam tēmu un runājam, kas mums tur nāk ārā. Un tas, kurš dzird un uztver, viņš uztver to, ko uztver. Bet tad viņš paguļ, tad viņš pārunā ar draugiem, tad pasmējās, tad domā, kaut kāds sviests tiek runāts, ja? Kādas muļķības, tas pilnīgs muļķības, mums tāpat ir labi, ja? Mēs tāpat esam laimīgi te visi. Paiet kaut kāds laiks, nezinu, mēnesis vai gads, laikam kaut kas tajā Māras tīkla idejā ir, ja? Tad trešo tu zini, ja? Kā mēs bez tā varējām dzīvot. Un būs brīdis, kad katrs pasaules un, protams, Latvijas iedzīvotājs teiks, kā mēs bez tā varējām dzīvot. Man ir tāds draugs Arturs Dombrovskis, kurš bija pirmais mūsu draugu lokā, kurš nopirka Fordu. Pēc padomu laikiem. Viņš nopirka Fordu, un mēs visi prasām, kā, Artur, kā tev tā mašīna? Viņš saka, ziniet, es teikšu vienkārši. Es nožēloju tos gadus, ko es pavadīju pie Žiguļu stūres. Jā, tā kā būtībā mēs visi tagad šai pasaulē un Latvijā, ne visi, bet lielākais vairums braucam ar tiem žiguļiem. Un tas ir labi, ka mums vispār viņi ir. Es nerunāju par žiguļiem, es runāju par to mūsu pasaules uztveru, kā mēs viņu redzam. Mēs varam pārkāpt citā transporta līdzeklī, citādi uztvert pasauli un iegūt citas attiecības viens ar otru, kuros ir ietverts ne tikai mūsu prāts, bet arī sirds. Jo, ja mēs savienojam to, kas ir iekšā ar to, kas ir ārā, mēs savienojam arī prātu ar sirdi. Tas notiek gan pa vertikāli, gan pa horizontāli. Un līdz ar to tas ir nenovēršams spēks. Jā, protams, mums vajadzētu piecelties un pastaigāt mazliet, bet tomēr nāk vēl viena doma, kas man paši iedvesmoja Māras tīkla sakarā. Iet runa par savienošanos, ar ko, manuprāt, Māras tīkls ir fantastisks, un ar ko viņš atšķirās no visiem man Daumantam zināmajiem pasaules uzskatiem, reliģijām un tā tālāk. Viņš nav ne pret ko, izņemot, protams, varbūt pret tumsonību, kas ir pats par sevi. Ja? Un viņš ir apvienojošs ikvienu un katru ministru, pašvaldības darbinieku, zemnieku, biznesmeni, mākslinieku un tā par visus cilvēkus. Viņš apvieno latvisku, krievisku vai ebreisku runājošus cilvēkus. Indiešus, kas izvadā mums tagad pārtiku un latviešu, visus, kas ir Latvijā. Jo Māras tīkls ir kopsaucējs. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir Māra. Māra nav svarīga, vai tā ir māte zeme, bet viņa atbild par pasaulīgajām darbībām. Un tie cilvēki, kas nonākuši Latvijā, nenoliedzami viņu mīl. Mēs varam nemīlēt citu reliģiju, citas seksualitātes izpausmes, mēs varam daudz ko nemīlēt, vai citu valodu, ja? Bet mēs nevaram nemīlēt to, kas mums dod visu, kas mums ir. Apģērbs, ēdiens, viss nāk no zemes. Un to nevar noliegt. Tas būtu tur tādā diskusijā nemaz ne ar vienu, ja kāds noliedz šo te mūsu saikni ar zemi. Līdz ar to Māras tīkls, kas ir zemes tāda izpausmes veids, jeb dāvana cilvēkiem, ir šis te kopsaucējs. Un kas gan vairāk vajadzīgs visiem Latvijas pasaules iedzīvotiem, kā atrast kopsaucēju? Nevar viņu atrast politikā. Līdzšinējā politikā. Viņi nevar atrast dažādās baznīcās. Bet tagad pasaule un krīva un burtnieks mums piedāvā šo te kopsaucēju. Un tas ir skaisti. Un tad praktiskākā daļa, kas man paši ir ļoti iedvesmojusi.
kas gan ir Latvijas zeme, tauta un valsts? Kāpēc mēs vispār esam valsts cienīgi? Tur var, protams, tur ir lielāki eksperti par mani, kas to pateiks daudz labāk, bet mēs esam šajā Latvijā zeme, tauta un valsts, tāpēc, ka mums ir mūsu sociāli, kultūra, garīgais mantojums pieejams. Tāpēc, ka ir bijuši cilvēki, kas ir komponējuši, mums ir bijuši Jāzep Vītoli, mums ir bijuši Imants Ziedoņi, Raiņi un Pumpuri, mums ir bijuši Aleksandri Ivanovi, mums ir bijuši filozofi, rakstnieki, mums ir bijis Stenders, mums ir bijis Merķelis, mums ir bijis Neikens, un tāpēc mums ir ar ko lepoties. Mēs esam tauta. Un tas tauta, mēs negluži varam teikt tikai latviešu tauta. Kā tā? Tad lībieši tur nav līdzdalīgi. Taču ir līdzdalīgi. Un visi pārējie, kas te dzīvo. Un noteikti tāda, kā tas ir Māras Tīkls, kā apvienošanās tāds sauciens. Mātes zeme, Māra mūs sauc. Un šādā mums saprotamā veidā, nevis mistiskā, nevis ezotēriskā, bet lūk, uzzīmējam un pēc tam pielietojam dzīvē. Ieliekam programmā un kļūstam par šīs Māras tīkla sastāvdaļu caur mājas tīkla mājaslapu. Un tad, kad es iegāju tajā stāvoklī un es ieraudzīju, ka mēs tagad varam visu, jo mēs tiekam atkodēti. Tad tas mans dzejolis, ko es vienmēr esmu skaitījis, ko es te noskaitīju, te un Žanete noskaitīju Kolkas ragā, kad mēs bijām, ja? Ko es tagad nevis noskaitīšu, mazlietiņi, lai es saprotu cilvēks, par ko runā. Augstā dziesma, skani, zilā zvaigžņu hausā, nemirstīgu dari mani tautas vīru eposā. Aptver visu firmamentu, univerzums nu ir tavs, terpa violetu lentu, visus mūs, kad pīkols rauks. Nepretendējot uz to, ka šie vārdi saprotam, bet tas, ka tajos vārdos ir kaut kas liels ielikts, dižgara cienīgs, tas ir pilnīgi skaidrs. Aptver visu firmamentu, nevis maziņu firmamentu, aptver visu firmamentu, un tad tev pavērsies univerzums. Un mēs runājam, ka Māras tīkls mums piedāvā aptvert visu firmamentu, lai atvērtu katrs savu universumu, kas mums ir kopīgs, protams. Un viens no aspektiem ir tāds, ka šis te valsts pamatā ir šie te sociāla kultūra garīgais mantojums, ko tie cilvēki mums ir atstājuši. Grāmatas, dziesmas, dainas, skaņdarbi, mākslas darbi un tā tālāk. Un liela daļa no viņiem ir cieņā un godā. Mēs viņus tā kā pa lielam daudz maz zinām, kas tie tādi ir. Un varbūt, ka simtiem no viņiem ir pacelti saulītē, caur muzejiem, caur piemiņas zīmēm, caur skulptūrām un tā tālāk. Bet daudzi no viņiem nav pacelti saulītē. Un to es redzu tādā aspektā, ka tas aicinājums tagad ir novērtēt šos cilvēkus citādi. Es viņus redzu citādi. Tas ir tā, nevis tā, ka talantīgais Jāzeps Vītols, Aleksandrs Ivanovs, Maija Tabaka vai Ziedonis, Rainis ir vienkārši talantīgi dzimuši, tāpēc, ka viņam gēni talantīgi. Tas ir viens aspekts, tas ir nenolīdzams aspekts. Ja? Bet tajā brīdī, kad viņi ir radījuši un atstājuši tos meistardarbus, tos diždarbus, caur viņu ķermeņiem ir runājis dižgars. Viņi bijuši savienojumā. Kā tagad mūsu fantastiskajā multenē straume. Viņi bijuši straumē, ja plūsmā. Viņi bijuši konekšanā. Un tāpēc mēs esam valsts un tauta. Ja mēs to tā ieraugam, mums tie dižgari, kuriem nebija iespēja tehniski pieslēgties pie Māras tīkla, viņi vienkārši dzīvoja savā dzīvē, viņi bija tagad dzimuši pēdiņās pārāk ātri. Jo viņi darīja vienkārši savu darbu tā, kā viņi mācēja. Un viņi mums atstājuši mantojumu. Viņi jāierauga kā dižgara enerģijas nesēji mūsu pasaulē, kā gaismas stari, un tāpēc viņi ir jāgodina.
mums būtu jāatrod visas viņu dzīves vietas, kur viņi dzīvojuši, un tas vienkārši, un jāiegulda tur tik daudz līdzekļu, lai visi tie muzeji un piemiņas vietas būtu fantastisks, lai tas būtu iedvesmojoši. Kāpēc es esmu tā iedvesmojies? Tāpēc, ka es redzu, ko tas izdarīs. Mēs esam sadalīti dažādos veidos, ne tikai reliģijās un valodās un tā. Mēs esam sadalīti vienā jocīgā tādā veidā, un tas jāapzinās katram. Mēs esam sadalīti dabā un homo sapiens. Mēs esam tie gudrie homo sapiens, kuru prāti ir tik tālu pārbagāti ar visādām zināšanām, ka mēs uzskatām dabu par kaut kādu vietu, kur pasēņot, kur pasauļot un tā tālāk. Bet mēs esam atdalījušies, jeb atdalīti no šīs dabas. Mums caur Māras tīklu tiek piedāvāta iespēja, kā valstī un tautai un zemē atvienot cilvēku pie dabas, atvienot homo sapiens pie dabas, savienot divus vienā. Kādā veidā? Ļoti vienkāršā, nevis ezotēriskā, nevis mistiskā. Mums ir jāierauga, ka tie Latvijas kultūra vēsturiskā garīgā mākslas mantojuma cilvēki ir ne tikai talantīgi ķermeņi, kas kaut kad ir dzīvojuši, bet viņi ir dižgari pārstāvi. Un tādā veidā viņus ieraugot, un dižgars saka, negodiniet mani, ja jūs nesaprotiet, kas ir dižgars. Godiniet šos cilvēkus, viņu ķermeniskās daļas. Godiniet tās vietas, kur viņi ir dzīvojuši. Un padariet viņus tādus, ka paudžu paudzēm. Tur cilvēki iet un vienkārši ir sajūsmā. Viņi saslēdzās, ja? Tā kā ļoti vienkārši. Tagad ir, protams, daudzu muzeju Latvijā, un katrs muzeja turētājs un uzkopējs ir fanātiķis. Viņš dara to labāko. Tā kā vakar mēs bijām Jāņa Jaunsudrabiņa dzimtajās mājās, un tur ir brīnišķīgi, tur ir autentiskums. Visu cieņu, bet tas autentiskums turās tikai uz šīs brīnišķīgās kundzītes Ilzes enerģiju. Mums ir jāatbalsta tas vairāk. Un tas ir jāatbalsta ar Māras tīkla palīdzību. Vai Žanete, ja? Žanetes zināšanas Latvijas kultūra vēsture ir fantastiskas, ja? Un viņa pārņēmusi ar fondu vielu, protams, Ziedoņu muzeju un Purvīšu muzeju tagad. Bet tas taču ir bezgalīgs ceļš kāpās. Paņemsim viņus visus, viņi jau nav tik daudz Latvijā. Cik te viņi ir? Man liekas, kādi 30, 40, sākot ar Kaupo un beidzot ar, es nezinu ko, ja? Varbūt 100. Un kas gan to izdarīs? To izdarīs cilvēki, kas dzīvo tajās vietās, kur ir dzīvojuši tie dižgari. Varbūt to dižgari ir daudz vairāk, nekā mēs zinām. Varbūt ir tādi dižgari, pa ko mēs pat nezinām. Un viņi ierauga, ka šis dižgars nav apkops, viņi raksta projektus, un viņi iesniedz projektus Māras tīkla sistēmā. Un mēs atrodam veidu, kā to visu finansēt un izdarīt. Divi kļūst atkal par vienu. Tā saule, šī saule savienojas, un caur mūsu darbībām mēs garu savienojam matēriju. Un viss. Apmēram tā. Jā, tas rodas. Jā, ir vajadzīga kaut kāda struktūra, vai ne? Un ir vajadzīga kaut kāda sistēma, jā, un tad kļūst saprotamas arī tās pārējās vajadzības. Ja. Bet kaut kāda, tā kā senie klasiķi un gudrie ir teikuši vienmēr, ja, ka pasaule ir skaitlis. Un ja tu to aizmirsti kaut kad, ja, un ja tu mēģini iet ārpus, ja, kaut kādas sistēmas. Es nesaku, ka tā mūsu sistēma ir tā labākā vai kaut kāda, ja, bet tā ir pirmais tāds slānis, ja, kur mēs tieši caur skaitli, ja, caur ģeometriju, ja, ieliekam tādu struktūru, ja, tādu domāšanas struktūru, izpratnes struktūru, ja, arī tā kā tu saki, ja, intelekta un emociju savienošanas struktūru, cilvēku personības attīstības struktūru. Ja, kaut ko
tādu, kas ieliek zināšanas, ieliek skaidrību, kaut kādu vienu skaidrības slāni šai pasaulē, tādu, kas ir beigās visiem viens. Un kad visi var runāt par vienu, vienā tādā valodā, vienā struktūrā. Vienā elpā. Vienā elpā, par kaut ko vienoties. Jā, ko? Tev nāk prātā vēl ko pateikt? Man šķiet, ka ļoti labs ievadam, Ievadam labs, Tēma ir neizsmeļama. Jā, tieši tā. Mazliet pāris vārdu vēl out of topic. Mēs 3 dienas braucām pa Latviju. Un mēs uzticējāmies Žanetes virsvadībai, Žanetes Grendes virsvadībai. Un es teikšu atklāti, es biju, kāds 10 gadus es biju izgājis no šīs pasaules, varbūt pat vairāk, meklējis sevi. Un tagad es esmu atgriezies, un tagad es skatos, kas šeit pasaulē notiek. Es jūtos tā kā citplanētietis, jo es tiešām, nezinu, ne uzvārdus, ne politikā, ne ekonomikā, izņemot tos, ko es pazīstu personīgi. Un tāpēc viss šis brauciens man atklāja pasauli. Tā 3 dienas, kas satricinājām pasauli. Es tik daudz uzzināju par Latvijas kultūru, vēsturi, svētvietām, enerģijas vietām, ekonomiku un politiku, pateicoties tev, ka tas ir, es esmu sajūsmā. Un man vislielāko iespēju atstāja no tādām vietām, teiksim, Ojārs Felbergs un Ņakmeņa pasauli, Peduāli. Un tas pēdējais objekts, kur mēs vakar bijām, Gaismas vārti, to sauc. Gaismas vārti pie Stendera mājas, kur viņš ir dzimis un dzīvojis, mācītāja māja. Tas ir, manuprāt, katru var aicināt cilvēku, Latvijas iedzīvotāju, aizbraukt uz to vietu un pabūt tajā objektā vai portālā. Kā tev likās? Vēl jau man šķiet interesantā doma par tiem ziedoņa skatiem, vai kā to sauc, par ziedoņa pastkartēm vai kaut ko. Kur, jo pirmkārt viņi ir zināmi, caur Žaneti tieši, caur viņas pieredzi, viņi zina, ka tādu ir vismaz 10, un ka saglabājot viņus, neļaujot viņiem aizaugt un kaut kā citādi pārveidoties, vienkārši saglabājot to ziedoņu skatus, kaut vai uz Abavu Senulē, jeb kaut vai uz to punktu uz Slīteres siliem, tādu, kā viņš to ir redzējis, mēģināt saglabāt. Tas nav vienkārši projekts, jo daba jau var mainās un attīstās un grib mainīties un attīstīties, bet kaut kādā veidā vismaz tos punktus iezīmējot, saglabājot, ka šeit ir tas punkts, šeit ir punkts, kur Valdemārs pirmo reizi ieraudzīja jūru, vai vēl kaut ko tādu. Tie ir tādi klātbūtnes efekti, tas ir tā, ka nevelti tie dižgari ir bijuši sajūsmā paši no tā mēroga, no tām krāsām, es nezinu, šajos punktos. Un katram ir iespēja burtiski pasmelties no tās viņa enerģijas tajā vietā, un kaut ko no viņu koda pārmantot, un iebūvēt savā DNS. Tā kā, tas man tā šķiet interesanti, un tāda ideja, kam ir vērts sekot. Man sajūta tāda, ka tur notiek kaut kāda, tais vietās ir tāds stāvoklis cilvēks iegūst, kur viņam ir tas wow faktors. Wow faktors, wow! Un tas wow faktors man nozīmē tā, ka tur tā kā vārdiem vairs nav vietas. Ir tas teiciens angliskais. Tu saki, God is, Dievs ir, and then you cease to talk. Un tad tu vienkārši apklust, tāpēc, ka nav jēgas vairs turpināt. Un tur ir, būtībā, es varu teikt, ka tur ir notiek saskare, tā mākslinieci runā ar Dievu, bet viņi notiek tāpēc, ka tur ir wow faktors. Prāts ir sajūsmā un sirds atverās. Un savienojas tur tas viss vertikāls, horizontāls un notiek tāds
lielā ieelpa un izelpa notiek. Un tu savienojies ar dižgaru būtībā. Tas man bija ļoti iedvesmojoši. Un tā kā Imants Ziedonis, būdams tajā saskaņā ar lielo elpu, jeb ar dižgaru, kas viens tas pats, ir nodevis to Žanetei, un Žanete tagad nodeva daļu no tā mums, ja? Tad mums jāatrod veids, kā informēt, kur tad ir tās vietas un ko viņam darīt. Un, manuprāt, Māras tīkls nostrādās tieši caur tiem cilvēkiem, kas tur dzīvo, un tās vietas tiks uzkoptas un attīrītas. Viņas jau ir pa daļai uzkoptas, bet viņas, manuprāt, lai saglabātu to wow faktoru, tur ir, kā tu teici, ir jāpiestrādā. Tas nenotiek tāpatās. Nu jā, un tās vietas jau ir principā no katra tā laimes akmeņa tā kā tādi stari, dažādi garumi, ja, kas norāda, ja, teiksim, precīzi līdz milimetram, ja, GPS līmenī, ja, kur kas atrodas. Ja, tā kā, tas ir tas savienojums, ja, un tas ir tas veids, ja, kā tas Māras tīkls sasaucas un sadarbojas, ja, ar tiem svarīgiem punktiem caur saviem akmeņiem, piemēram, un caur šūnām. Jā, tā laikam šodien pietiks. Nāk vēl prātā, ka bija tas 2 vārdu salikums, kas laikam nāk no Žanetes un Fonda Viegli. Laiks Ziedonim. Es redzu un jūtu, ka tagad ir laiks dižgaram, laiks lielajai elpai, jo cilvēkiem ir dot iespēja nākt ārā no savām aliņām. Nenoliedzam, katrs mēs dzīvojam komforta pasaulēs. Iedomājies, tu taču, Ārmā, tu 12 gadus dzīvo Brēmenē. Ja? Taču nav slikti. Nav slikti, tur ir labi. Tu esi, ir savas problēmas, bet tu esi... Tu esi zinātņu doktors, tu esi profesors, tu esi rektors, kā es saucu. Rektors, principā latviski, tas būs rektors. Un kas tik tu vēl neesi? Un tu esi komponists, un tu esi informātiķis, tu esi programmists. Un tev nenoliedzami ir labi. Bet mūs ir savienojis cits spēks. Tas, ko mēs darām, tas jau nav pilnīgi racionāli tā izskaidrojums. Tas ir racionāli izskaidrojums, bet ne 100%. Tas ir tas iekšējais sauciens. Tas Māra is calling. Tā kā, jā, pa Māru, varbūt out of context, bet kā tur bija, kā Romas pāvests paziņoja Latviju par Svētās Marijas zemi. Ne? Jā. Tas nozīmē, ka mēs neesam pretrunā pat ar Romas pāvestu, jo mēs runājam par Māras zīmi. Un Māra ir tas pats, kas Marija. Un līdz ar to tur ir pilnīgs savienojums par visām, pat par reliģijas līniju. Jā, to visdrīzāk varbūt Janīna Kursīte varētu vislabāk pastāstīt tās lietas, jo viņa droši vien ir pētījusi to. Bet, ja es pareizi saprotu, tad varbūt ne teiksim visu Latvijas teritoriju šodienas izpratnē, bet no Latgale un uz augšu, ka viņa principā ir Vatikāna valsts sastāvdaļa. Ja? Ne tikai Vatikāns kā valsts, ar savu monarhu, bet tas pats monarhs attiecās arī uz Terra Mariana. Tā bija baznīcas dibināta valsts, kas, es nezinu, kad viņi pārstāja piederēt Vatikānam, kad viņi pārstāja piederēt Katoļu baznīcai. Ja, bet tā bija tieši tāda kā eksklāve, kas ir domāta tieši ticības kultivēšanai. Ja, tāpat kā šodien Vatikāns, un vēl viena bija šeit Eiropā vai paredzēta vai reāli gatava, bet Terra Mariana bija reāli gatava valsts. Ja. Interesanti, bet tas ir atkal jauns. Tas ir jauns virziens. Jā, labi, paldies, Arman. Paldies, ka tu atbrauc no Brēmenes. Tu nebija bijis 12 gadus, Tieši tā, pateicoties tev, es varēju atkal šeit būt. Paldies. Mēs atvērām viens otram jaunu pasauli. Tā ir, absolūti, jā. Mums nostrādāja kopsaucējs. Labi, paldies jums par noklausīšanos. Komandai, jā. Lai top, kam jātop. Jā.